Prieks, ka tu esi šeit. Es ar tevi tā neesmu nekad runājis. Es esmu redzējis tev vairākas reizes, un es priecājos riktīgi, ka tu kalpo Dievam. Tā, tas ir tas, ko es zinu, protams, par tevi. Un, parunāsim šodien, cik daudz no jums vispār zina Matīsa stāstu? Okay, ļoti maz. Visu, tam mēs arī arī no sākuma runāsim. Jā, varbūt tādos lielos vilcienos sāksim kaut kā tā pavisam. Tu esi precējies? Nē, vienreiz gan arī saprecējos, jā. Bet nē. Labi. Tālāk tu piedzimi Latvijā, jā? It kā ir rakstīts, jā, ka Latvijā piedzims. Rīgā precīzāk. Labi. Cik sen tu atgriezies pie Dieva? Pirms 11 gadiem. Labi. Tālāk, varbūt mēs varam parunāt vairāk par to, kas ar tevi ir noticis. Ja? Vai nu tu tāds piedzimi, vai nu kaut kas notika tev dzīvē, ka tev... Sākam. Pirmām kārtām es piedzimu ar ceļiem, problēma ceļos bija. Ja? Ceļgaļos. Nē, man vienkārši ceļgaļi bija otrādi. Tā kā, jā. Ceļas bija otrādi, šitam te bija ceļas. Jā, abām kājām. Bet, kā jau redzēt, man kājas, jā, tas ir pa lielam ar operācijām. Jā, man nepatīk runāt par to, jā, ka esmu uzaudzis bērnamā, jā, bet esmu arī Dievam pateicīgs par to, jo, ja man būtu bijis cits ceļš, vai es šodien būtu ar Dievu, es teiktu nē. Tā kā, jā, mums katram, jā. Kas tajā bērnamā tāds notika, kad tu atgriezies pie Dieva? Es atgriezos 17 gadu vecumā, tātad līdz ar to, jā, man ir šodien 28. Bet, jā, šādā stāvoklī es nokļuvu. Jā, un es nokļuvu šādā stāvoklī no vardarbības bērnamā, kur man, jā, bērnam darbinieci, kad man bija vecuma posms no 3 līdz 5, vairākas reizes smagi sasita. Bet, jā, mēs ar Dāvidu runājam arī šodien, jā, ka viņš vairāk grib par to, kā tas ir piedot, jā. Bet, redzēju, tas piedošana, īsti es neatceros, kad es spēju piedot, jā, jo tāpēc, ka tad, kad es mainījos, jā, tā kā Dievs man mainīja, jau tajā periodā es jau varēju piedot. Tā kā, jā. Viņa prasīja piedošanu? Viņa no Latvijā. Viņai ir uzsākta lieta jau sen. Tad, kad man bija 7 gadi, es sāku par to runāt. Un viņai, jā, uzsāka lietu Latvijā, un viņa aizmuka uz Angliju. Tajā laikā Latvija vēl nebija Eiropas Savienība, dalība valsts. Un šodien, nevis šodien, bet jau, ka Latvija iestājās Eiropas Savienībā, Anglija pateica, ka neizdos viņu. Tā kā, jā, tā lieta vienkārši karājās. Un kā vajadzētu? Vajag, lai izdod? Ja es būtu kā vecais Matīs, jā, tad ar visām 4 par, jā, bet šodien es godīgi saku, es pat lūdzu par viņu, lai viņa pieņem, ja es Kristu. Jūs esat runājušies? Nē. Pēc tā pirmā bērnama, nē. Bet viņa labi apzinās savu vainu? Es nezinu. Godīgi saku, es nezinu. Bet viņa aizmuka tāpēc, kad viņai sākās lieta? Jā, tieši tā. Jo bija tāda lieta, ka, jā, tad, kad es sāku runāt, policija vispār neticēja tam. Un tad es arī teicu, lūdzu, uzliekiet tajās vietās kameru. Un, kameras saliekiet tajās vietās.
Un viņi tā izdarīja, un viņi redzēja, ka viņi sāka 3 citus bērns dauzīt. Tas sanāk, viņa 4 gadus. Tas jau bija tā, kad tev bija 7, tu sāki Par celt to augšā runāt. to, jā. Jā, Un arī interesanti, 7-gadīgs čalis iedomājās vispār par kaut ko tādu. nu redzi, skaties, kā man cilvēki ir teikuši. Es vispār neesmu uz mutes kritis. Jā, no tādā ziņā es varu patiešo maukt, jā, tādā ziņā. Tā kā jā, bet jā, nu, man viņa draudēja tajā pirmajā bērnamā, un tad es pārcēlos uz citu bērnu, man pārcēl precīzāk. Un tad, jā, no tā bērnam es sāku runāt par to, un jā. Un tad, jā, tad, kad pieķēru to, ka viņi 3 vēl jauns, kā saka, upurs atradusi, tad, jā, viņa aizmuka. Nu, bet tev bija 3 gadi, tu jau īsti neatceries, kā tas notika. Tas periods bija no 3 līdz 5. Tas Regulāri. bija periods, tas bija Jā. vesels. Ok, nu skaidrs. Jā, tad, bet tas jau sanāk, tev pret viņu jau izstrādājās tādas dusmas iekšā, ka viņi nāca un tā jau 5 gadi. Ja godīgi to posmu es īsti neatceros. Jā, es atceros dažus momentus, jā, tādā ziņā. Atceros pēdējo reizi, ka viņi tā darīja. Tiešām es nezinu, kā 5-gadīgs bērns var iedomāties to, jā. Bet, jā, es atceros, varbūt tās vieglāk ir nomirt nekā cīnīties pretī. Es domāju, vispār tagad bērnamos kaut kas tāds vēl notiek, kā tu šķiet? Nē, šodien nepieļauju. Šodien es teiktu drīzāk vardarbība pret darbiniekiem ir iespējama, ja? nekā darbinieks pret audzēkni. Otrādi, pareizi. Pagriezās pasauli tādā ziņā. Ja, nu, būtu jābūt sabalansēti, kad nedrīkst. Ne no vienas, ne no otras puses. Tu tā sākumā teici, jo Dāvids par to piedošanu, ne? Ka tā kā, nu, es piedevu, jo viņai tā kā īsti nezināju to momentu. Tāds likās nesāpīgs moments tāds tev notika. Tu tā kā, nu, piedevi, tāpēc, ka kļuvu par ticīgu, varbūt tu vari pastāstīt, varbūt tur bija kaut kāds process tomēr apakšā. Nē, nu, process bija nepiedošanas tad, kad es nebiju ar Dievu. Bet, teiksim, pirmais moments, jā, kā Dievs mani mainīja, viņš man mainīja vienkārši 2 nedēļu laikā. Jā, un tādā ziņā, jā, mans sirds izmainījās, un tādēļ, jā, es varu viegli. Es arī šodienā, jā, es nespēju apvainoties uz cilvēku. Jā, Piezāda. Labi, varbūt tu vari pastāstīt par to laiku, kā tu vispār pieņēmi Jēzu, kā tas notika? Tā, ar ko lai sāk? Tās 2 nedēļas, jā. Kas Nē, man ir vēl garāks, vēl uz atpakaļ. Dievs, ja vispār Dievs ir sūtījis regulāri kristiešus manā dzīvē. Uz to bērnam? Nāc. Uz vairākiem bērnam. Ja. Es vispār 4 bērnamos esmu bijis. Un tur gāja vienkārši kristieši Gan kalpot. darbinieki arī tādā ziņā. Bet tad, kad vēl es nebiju pieņēmis Jēzus Kristu, es neieredzēju kristiešus, es ienīdu. Jo? Vienkārši. Vienkārši, ja? Tā kā farizējs gribēja piesist krustā, ne? Jā, ne tikai, jā. Bet, nu jā, bet 17 gados, jā, bija tas moments, ka tajā pēdējā bērnamā, kur es dzīvoju, pirms iziešanas jauniešiem māca visu, teiksim, tur gatavot ēst, plānošanu un tā tālāk. Pilnīgi visu māca un tā. Un tad, jā, bija arī dienas, kad, teiksim, jaunieši ar darbiniekiem gatavo arī ēdienu, kad bija tādas dienas, kad negatavoja pavāri, bet jā, paši gatavo un tā. Bet, nu jā, man, kā redziet, ar gatavošanu nedaudz problemātiski, laiks sakot, bet, nu jā,
Nu jā, un tad mēs braucam uz veikalu pirkt tai dienai, un piebrauc viena sieviete. Vispār, jā, tā bija Baiba Baikovska, laikam uzvārds bija, jā. Un viņi piedāvā kristīgo nometni. Nevis kristīgo nometni, bet vienkārši nometni. Tajā laikā bērnamā strādāja darbiniece, kura bija dedzīga kristiete. Es viņu vispār neieredzēju, kā jau es minēju. Un es pie sevi padomāju, ok, es aizbraukšu uz nometni, beidzot atpūsties no tās darbinieces, jo viņa bija totāli piegriezusies. Un tāpēc kaut kādā laika, kaut kādā 2 mēnešu vēlāk, atbrauc vēl no tās nometnes pārstāvi, un sociālā darbinieca man saka, Klau, tev meklē no kristīgās nometnes, grib par to nometni runāt. Es viņai saku, nē, es nebraukšu uz to nometni, ja, jo vēl pie tam kristīgā nometne, nē. Tad, jā, mēs tur ar draugiem gribējām braukt, kā saka, patusēt. Un tad, jā, tā sociālā darbinieca teica tā, davai noslēdzam vienošanos. Jūs variet braukt nedēļu prom, bet tikai aizēja aprunājies ar tiem, kuri tevi meklē. Es domāju, labi, aiziešu paklausīties, ko viņi grib teikt, bet sevi es jau biju nolēmis, es uz to nometni nebraukšu. Labi, viss tā saruna notiek, viss kārtībā un tā. Un tā beigās man pasaka, tā ir maksas nometne, 40 eiro jāmaksā. Tajā laikā bērnamniekiem kabatas nauda mēnesī bija 4,50 eiro. Un es jau biju iekrājis vairākas kabatas naudas tādā ziņā. Un es pie sevi padomāju, jo to nometni gan man, gan arī vēl vienam audzēknim, kurš jau bija pusgadu jau pieņēmis Jēzus Kristu. Un šis, jā, priecīgs uz nometni. Un es pēc sevis padomāju, ok, es viņam apmaksāšu viņa to braucienu, lai viņš brauc. Un pats ne. Es kategoriski biju pret. Tu savu gada algu gatavs bija kādam atdot, tā teikt. Klausies tālāk. Jā, tā sociālā darbiniece pēc tam iznāk no kabineta savējā. Viņa saka, ziniet, pa jums abiem 2 bērnam samaksās. Es viņā, bet pagaidi, es jau tev teicu, es taču nebraukšu uz to nometni. Viņa saka, nē, tev būs jābrauc. Labi, es pie sevi domāju, labi. Aizbraukšu pastīties to cirku, godīgi saku, tīri brauc kā skatītājs, neiesaistīties un tā. Tad, jā, es aizbraucu uz to nometni. Tajā nometnē bija arī, teiksim, jaunietis vai pieaugušais, ja, kurš ir uzrāt, jo tā nometne bija vairāk pieaugušajiem. Un bija asistents dots klāt. Mans asistents bija tikko jaunatne ar misiju beidz skolu un tā. Un tad viņš jau man arī teica, ja tev ir jautājumi, tu droši uzdod man, tad es mēģināšu tev atbildēt. Es viņām speciāli devu tādus jautājumus, kur, kā viņš pēc tam man, pēc kaut kāda laika, viņš arī teica, es naktis negulēju, es meklēju atbildes uz tiem jautājumiem. Tu viņu grillēji, ne? Jā, tā ritīgo. Nobeidz 3. dienā atceros, jā. Es jūtu sirdi, es gribētu pieņemt, ja es Kristu, jā. Bet man palika kauns, jo es domāju, ka tā ir kristīgā nometne. Es vienīgais neticīgais, jā, tādā ziņā. Un ko es tur iešu, to afišēt tādā ziņā. Un tajā gadā bija tā, ka tas nometnes vadītājs, jā, kas vadīja to nometni, viņš katru vakaru aicināja, ja kāds vēlās, vakar aplī pieņemt Jēzus Kristu un atdot savu dzīvi, ka var
asistents palīdzēt iziet vidū. Un es pie saviem pēc padomāju, ko mani draugi vēl teiks, ka es atgriezīšos no nometnes, jo viņi neviens neticēja Dievam. Kā saka, zvērināti. Ateisti, neticīgie, kā saka. Es tāds pats biju. Un nometnes beigās, tas nometnes vadītājs, viņš saka, atkal to pašu, ka kurš grib, var iziet priekšā. Un, bet es atceros, tā kā man bija dzīvē daudz kristieši, es jau pa Dievu tādā ziņā zināju, jo cik ir man evanģelizējuši, man jau arī tās evanģelizācijas bija noriebušās, ka man tur evanģelizē visi vienu un to pašu maļu pa lielam. Un, kas tad tajā nometnē bija citādāks? Nometnē, es to vispār nometnē neatceros tādā ziņā, bet tajā brīdī, ka es domāju, pieņemt vai nē, es atceros... Tu gribēji, bet tev bija kauns. Jā. Bet es atceros to momentu pirms. Es tā vienkārši pie sevis, Dievs, caur kuriem es redzu tevi. Nezinu, kāpēc, bet man tāds jautājums bija. Un es skatos uz to apli, un es skatos, caur vienu redzu Dievu, caur otru, un tā kaut kāds 6 cilvēki bija. Un tad es asistentam saku, labi, palīdzēs izbraukt centrā, apļa centrā. Šis palīdzēja, un tā, un tad tas nometnes vadītājs prasīja, vai gaidām vēl kādu, vai sākam. Es teicu, laiks ir vēl pa pilnām, es varu vēl pagaidīt. Un no tiem 6 vēl 5 iznāca. Tā kā tīri Dievu es redzēju caur vienu kristieti. Redzēju vēl caur tiem 5, kuri nebija vēl pieņēmuši Jēzu Kristu. Un tā, mēs 6 pieņēmām Jēzu Kristu, un tā dzīve vienkārši tā dzīve pagriezās tādiem tempiem, tādiem kūleņiem. Un arī, interesanti liecība par to, ka mēs, pēc tās nometnes, tad, kad beidzās tā nometnes mājās, nosacīt mājās bērnamā, atgriezos, un man viena audzinātāja no otrā bērnam, palīdzēja atrast vecākus. Tas bija tad, kad man bija kaut kādi 9 gadi. Bet bāriņtiesa neatļāva man vispār tikties ar vecākiem un vispār jau kādu kontaktu uzturēt vai uzsākt. Un tad atgriežoties no tās nometnes mājās, nosacītās, es paņēmu planšeti, un es regulāri arī pirms tam skatījos savu tēvu profilu draugiem LV. Es jau zināju, ka man ir māsas, tikai nezināju, kā sauc un tā. Ziniet, draugiem LV bija tā, ka varēja nopirkt, ka, teiksim, statistikā, kuri ir skatījuši tavu profilu, var nopirkt to, ka neredz, kurš ir skatījies. Tādu es biju pircis, un tajā vienā reizē es iegāju, un man tieši tikko beidzās tas abuma moments. Es domāju, labi, sīkums. Un tāpēc tam manā vārda dienā es skatos, man atnāk vēstuli no man tēva, ka viņš prasa numuru, kaut kādu kontaktu tādā ziņā, ka grib aprunāties un tā. Labi. Es jau atgādināšu, ka es esmu visu dzīvi tāds, ka uz mutes nav kritis.
Es pie saviem es bieži neklausīju. Ne darbinieks, ne vadību, pat ne bāriņtiesu neklausīju. Ļoti problemātisks jaunietis. Un, tad es aizsūtīju savam tēvam numuru. Un tad es aizbraucu. Tas bija novembra beigas, decembris. Jā. Gan visu decembru biju rehabilitācijā Vaivaros. Un tad, vienā no brīvdienām es atbraucu mājās. Un, zini tās manjoretas uz diedziņiem, lelas. Un man bija tāda sajūta, ka vienkārši esmu pie saprašanas, visu saprotu, ja? Bet es nekontrolēju, ko es daru. Kad es paņemu planšetu, ieeju draugiem LV, nopērku to tur ielūgumu kartiņu. Draugiem var arī uztaisīt tāds kā dāvaniņas un tā. Un es redzu, ka es rakstu vienkārši. Un es uzaicinu savus vecākus savu dzimšanas dienu 18. Un es vienkārši nevaru savu kontroli. Un kad es nosūtu to, tad tādā ziņā es atgūtu tādu kontroli par sevi. Es pie sevi domāju, ak, Dievs, ko es izdarīju? Kāds šausmas. Un tad es domāju, un tā pēc kaut kādā neilga laiciņa es saņemu atbildi, ka viņi būs. Un tad mana rehabilitācija beidzās dienu pirms manas dzimšanas dienas, un tad es domāju, pazvanīšu, vajadzētu pazvanīt, bet nevaru saņemties. Es tad savu labāko čomu pasaucu, es viņam saku, davai, tu runā, jo es nevaru saņemties, runāt ar savu tēvu. Un tad bija tā, ka viņš tur apsolīja, ka viņš atbrauks rītā. Un tajā nākamajā rītā bija tā, ka viņš uzrakstīja man īziņā. Sorry, mēs tā kā atvainojamies, mēs kavēsim, mēs būsim vēlāk. Bet es atcerējos to momentu, tur. Tieši tāpatās, kā man bija 6 gadi, ka man tēvs sacīs, negribēju patiešo pateikt, bet mēģināju tā kā caur ziediem. Es arī neprotu caur ziediem runāt, es saku patiešo, bet, ka viņi negrib ar manim tikties, un es to atcerējos. Un es domāju, nekas. Un tad, viņi atbrauca, pēc tam pēc pāris dienām arī atbrauca mana jaunākā māsa ciemos. Viņi nokavēja uz dažām dienām, tā kā? Kas? Dažas dienas nokavēja? Nē, māsa atsevišķi atbrauca. Viņi atbrauca, vecāki atbrauca dažas stundas vēlāk. Stundas, es domāju, ar nokavēšanos dažas dienas, tas nav dzirdēts. Nē. Un tad, man kaut kā liekas tas kontakts ar vecākiem un ar māsām. Diemžēl pagaidām esmu tā kā vienīgais no ģimenes, kas tic Dievam. Arī kalpoju. Dzīves avotā tehniskais kalpotājs rāda vārds, teiksim, svētdienās. Darbs ar datoru, tīri. Bet, pats arī regulāri dodos ielu evanģelizācijās, evanģelizēju uz ielām. Interesantākās evanģelizācijas vispār ir, kā saka, Rīgas satiksmes autobusā, un cilvēki parasti man nosēžās pretī, un es skatos, redzu, ir viņam jautājums, Un starp citu, arī šitas moments, tad, kad es Dievu nepazinu, es cilvēkam teicu, ko skaties, vai vēl es arī teicu, pa skatīšanos jāmaksā, bet tad, kad es nācu pie Dieva, un visu laiku tādā ziņā, ja cilvēks saņemās uzdot jautājumus,
Es atbildu, ja, jo es tādā ziņā par to, ja, ka sabiedrība būtu jāinformē, ka ir dažādi cilvēki, ja, un kā sabiedrība tiks informēta, ja viņi nezinās. Un tāpēc es arī stāstu, un caur to es arī iepinu iekšā, evanģelizēju, ir daudz gadījumu, ka autobusā atdeva sirds Jēzu, pieņēma Jēzu Kristu, arī iela evanģelizācijās arī esmu lūdzu par dziedināšanām, ir gadījumi, kur pat cilvēki no ratiņkrēsla pieceļās, un arī interesanti, Sadats ir, tāds viltīgs meita. Tādā ziņā, ka es atceros vienā no pirmām reizēm, ka es savām acīm redzu, ka cilvēks vienkārši pieceļās no ratiņkrēsla, dziedināts, pēc tā, ka es lūdzu par viņu. Sādens, tu redzi, citi ceļās, ar ko tu pats necelies. Un, paldies Dievam vienai māsai Kristu. Šodien viņai ir ar to kungu jau gadu. Un, paldies Dievam par to, ka viņa bija un viņa mani garīgi lauza, ritīga lauza tur, un man bija vienalga, cik viņai gada es spēru viņai tādā ziņā pretī, bet paldies Dievam, ka viņa man mācīja to, kā patiesi paļauties uz Dievu, kā patiesi nodoties Dievam, ka nekas nav tavs, tas ir Dieva. Un arī pēdējā laikā, es arī aicinu cilvēkus, pamēģiniet uzticēt pilnībā savus finansiālos jautājumus Dievam. Bet arī atceries to, ka tev nav finanses. Tās ir Dieva finanses. Viņš dod lietot. Un es šo sāku tādā ziņā pirms 2 gadiem. Godīgi sakot, es augļus vēl joprojām turpinu baudīt tādā ziņā. Jo Dievs grib nevis kādu gabaliņu no tevis, bet viņš grib visu tevi. Un Dievs, teiksim arī, man nepatīk tā saucamā slimnieku domāšana, kas ir daudziem kristiešiem. Ja esmu nabags, tad man ir jābūt nabagam. Nē. Es Bībelē redzu, Dievs grib dot labāko, Dievs grib dot tev visvairāk. Un es arī ar vienu māsu par to runāju. Es viņai teicu, es tieši ar viņu runāju, es ar vienu citu cilvēku runāju, un viņi iejaucās. Es tam cilvēkam saku, es Dievam prasu, man jau ir apnicis dzīvoklis, gribētos māju. Es arī atklāti Dievam prasu. Atceros, kā Mods vienā no sprediķiem teica, nevajag kaunēties no grandioziem sapņiem. Teiksim, nevajag baidīties prasīt grandiozas lietas Dievam. Jo man arī Dievs atklāja to, ka es ar to cilvēku runāju, ka, Dievs grib dot torti, kāpēc tu ņem gabaliņu? Sirdsapziņa neļauj. Pie kājas sirdsapziņu. Ja tu paļaujies uz Dievu, Dievs dod labāko. Protams, kad ir jābūt tāda bērnu domāšanai, tev ir ķēniņš. Tu esi ķēniņa dēls. Pareizi. Visādi. Tev jau viss pieder. Kā mantiniekam tev viss pieder. Ir tā. Es gan domāju arī, kad ir izņēmumi, kad Dievs vēd cilvēkus caur visādiem posmiem. Citi ir veselāki, citi ir slimāki. Un nav atbildes uz visu, nav atbildes uz visiem. Vai ir tev Dievs kaut ko teicis, atklājis vispār par tavu veselību? Teiksim, vai viņš ir tev teicis, ka viņš tev dziedinās? Jā. Ir. Cik es sapratu, laiks jau ir beidzies. Tas būtu uz citu dienu. Tas būtu
Jo tas var būt visu vakaru. Saprot? Tāpēc beidzam šo. Nu, varbūt var īsi pateikt, tieši, ko tev Dievs ir uzrunājis. Nē, šodien es neteikšu citā reizē. Paldies! Nu, labi. Paldies tev!